priekšu, soļos! Marš! Turpinām stāstu par jauniem puišiem un meitenēm, kas ikdienā. Civilās drēbēs ģērbt un satikt uz ielas neizceļas un neatšķiras no saviem vienaudžiem. Tomēr viņi ir zemes sargu un vēl vairāk, 64 no viņiem gatavojas dalībai Eiropas Savienības kaujas grupā. Kopumā šajā Lielbritānijas vadītājā vienībā piedalīsies 89 karavīri no Latvijas un dežūru viņi sāks šajā vasarā. Vienu no vadiem komandē virsleitnants Ervīns Mukāns. Viņš ir bijis otrā kainieka bataljona vada komandieris, tātad tādā pašā amatā kā būs Eiropas Savienības kaujas grupā. Sāku savu militāro karjeru kā arenas zemesargs, kā viena liela daļa no šiem karavīriem, ja, kas tagad šeit diena. Tad tas bija 99. Gadā, un tad 2006. Pēc augstākās izglītības iegūšanas iestājos aizsardzības akadēmijā. Civilā izglītība man ir mežsaimniecības inženieris, un tad, kad pabeidzu mežsaimniecības inženieri, ja, tad es iestājos aizsardzības akadēmijā. Un tas bija gads, jūs mācījāties gadu? Tas bija pusotra gada, jo tas bija jau tas kurs, kad bija, mēs sākām šeit kainieku skolā, tad turpinājām instruktoru skolā un gads akadēmijā kopā pusotras gads. Pašlaik Eiropas Savienības kaujas grupas kandidāti – zemessargi. Mācās nodaļas sastāvā strādāt telpās. Viņi vēl tikai mācās, un šī ir viena no pirmajām tādu veidu nodarbībām. Kā veidojās jūs dzīvi pirms armijas? Kas jūs bijāt? Jūs mācījāties skolā? Pirms armijas, tad par militāro dienestu es jau sāku domāt bērnības laikā, ja, kad kā lielākā daļa jauniešu spēlējot kariņu. Ja. Un tad, kad pabeidz Ogres meža tehnikumu, tad es iestājos zemesardzē pēc Ogres meža tehnikuma. Jo iepriekšējā darba vieta man bija mežniecībā, Sventas mežniecībā. Un tur mežzinis bija arī zemesargs. Un tad tur es ieguvu informāciju par zemesardzi, iestājos zemesardzē. Un tā arī apmeklējot lauku nodarbības, man tas iepatikās, nolēmu arī turpināt to dienestu. Jūs diezgan mērķtiecīgi gājāt meža specialitātēs. Jūs beidzāt tehnikumu, pēc tam beidzāt augstāko izglītību, ieguvāt šajā pašā nozarē un tagad esat armijā. Nu, tāds it kā ar mežu tas viss ir saistīts. Paradoks ir kur, ja? Tad kopā es pa meža nozari esmu mācījies 9 gadus, ja ņem kopā meža tehnikumu un meža fakultāti. Un meža nozarē es esmu strādājis 5 gadus, bet esot armijā, es mežā esmu vairāk nekā strādājot meža nozarē, tāpēc tam nekur tālu no meža es neesmu. Kas jūs vispār dzīvē ir interesējis? Kādi ir bijuši jūsu piedzīvojumi? Kur jūs esat bijis vai kur jūs esat pastrādājis vai kur jūs esat? Kā veidojās? Tad pēc Jelgavas absolvēšanas, tad es biju domājis uzreiz stāties aizsardzības akadēmijā. Tajā gadā pēc viengadnieki pēc augstskolas nebija tāda kursa. Un, lai uzlabotu angļu valodas zināšanas, tad es aizbraucu uz Angliju un tur vēl strādāju pusotru gadu pa stjortu Ryanair avio kompānijā. Un tur es ļoti, ļoti augstā līmenī uzlaboju savas angļu valodas zināšanas. Tagad es brīvi runāju angļu valodā. Un tas man arī deva lielu plusu stājoties aizsardzības akadēmijā. Un tad jums nebija kaut kādā brīdī tāda vēlēšanās aiziet aviācijas kādā specialitātē? Protams, strādājot ārzemēs, bija brīžiem tā doma, ka varbūt vajadzētu iet par pilotu. Tas arī tāds interesants darbs būtu. Bet tomēr vēlme atgriezties atpakaļ Latvijā un turpināt karjeru pa militāro jomu, tad ņēma virsroku. Tāpēc es esmu atgriezies. Bet nebija tā, ka tur Anglijā un strādājot aviācijas specialitātēs jūs varējāt vairāk nopelnīt? Uz to brīdi, protams, alga bija 5 reizes lielāka nekā es, iestājoties aizsardzības akadēmijā. Bet, nu, dzīvē jau nauda nav galvenais. Un
ir citas vērtības, jā, ko jāizvēlas. Arī šobrīd varētu strādāt citu darbu un pelnīt daudz vairāk, bet ir lietas, kas ir kas dod gandarību. Teikt, mežā strādā, jo tagad mežsaimniecībās Latvijā tiek izstrādāti meži. Jūs ar savu izglītību, gan tehnikumu, gan augstāko. Man liekas, jūs varētu labi pelnīt. Jā, protams, ne tikai meža nozare, arī citās vietās varētu pelnīt vairāk, bet nu, to gandarījumu saņemt strādājot ar cilvēkiem, jā, tas lai tikai šeit to var sajust. Ja mēs ņemam jūsu karavīrus, kas ir jūsu vadā tagad, kā jūs viņus varētu raksturot? Varbūt ne konkrēti runājot, bet kopumā. Uz doto brīdi es ar viņiem strādāju šī ir trešā nedēļa, ieskaitot visas sestdienas svētdienas iepriekšējās. Tad šo brīdi esmu patīkami pārsteigts un apmierināts ar manu vadu, ar ko man ir jāstrādā. Jo biju domājis, ka tā atdeve un attieksme nebūs tik augsta kā līdz šim. Pa cik viņi visi lielākoties ir jauni karavīri, gados jauni, un viņiem ir diezgan augsta motivācija mācīties to, ko mēs viņiem pasniedzam. Un ja cilvēkam ir motivācija mācīties, tad viņam arī var iemācīt kaut ko. 2011. Gada nogalē Lielbritānija izteica piedāvājumu Latvijai ar vienu kaimiņu roti iesaistīties tās vadītajā kaujas grupā. 2012. Gada sākumā tika organizēta šīs rotas personāla sastāva atlase. 70 kandidātus izvēlējās no 1669 zemessargiem. Ir svarīgi, ka dalībai Eiropas Savienības kaujas grupā pirmo reizi kandidāti tiek izvēlēti tikai no zemessardzes. Tas ir absolūti vitāli nepieciešams, lai paaugstinātu zemsargu vienību kaujas spējas. Tā ir daudz augstāks līmenis nekā vienkārši, kad mēs viņus sagatavojam. Viņi ir jau sasnieguši ļoti augstu līmeni zemsargi individuāli un zemsargi arī kolektīvi kā vienības sastāvā, rotas sastāvā. Un tā ir vienīgā iespēja piedalīties starptautiskajās operācijās vai arī atrasties dežūras režīmā ātrās rēģēšanas spēkos. Tas ir viens. Otrs ir, mēs esam nokomplektējuši šo te apakšvienību. Viņa notiek ļoti aktīva apmācība gan bruņoto spēku mācību centros, tas ir Alūksnē, Kainieku skolā, Ādažos un arī zemesardzes vienībās kā Dobelē un arī bataljonos. Zemesarga aktivitāte un atsaucība ir ļoti liela, arī ieinteresētība viņa personīgā ļoti liela, lai varētu paaugstināt savus individuālās spējas. Un noteikti viņi varbūt arī domā izmēģināt sevi, lai vēlāk, un daudz no viņiem jau tagad ir izteikuši tādu domu, ka viņi varētu vēlāk iestāties profesionālajā dienestā un turpināt savu militāro karjeru. Šajā Eiropas Savienības kaujas grupas kandidāta apmācību posmā organizē gan teorētiskās nodarbības, gan praktiskos vingrinājumus ar kaujas šaušanu, paaugstināts fiziskās un psiholoģiskās slodzes apstākļos, izmantojot Nacionālo bruņoto spēku kaimiņu skolas iespējas, zemesarga atsvaidzina un iegūst jaunas iemaņas.